tās visas tās ēkas, kuras mēs redzējām, tas amfiteātris, piemēram, ir uzcelts 80. gadā pirms mūsu ēras. Tātad te ir 2000 vairāk kā 2000 gadi. Tas romiešu laiks. Jā, romieši, starp citu, šī nīca kā tāda nebija Francijas sastāvā. Nu, es to saprotu, jā. Tā bija Itāļu, un viņa aneksējās jau Francijas sastāvā no kaut kāda 18. gadsimta, es nemaldos, vai 19. Viņi paši vienkārši gribēja, tāpēc, ka Itālija visu laiku bruka un visu laiku slikti bija, un Francija, pats saprotu, Luis tur, jā, visi šķēdē naudu un visi labi, pēc viņiem paši aneksējās. Un tad, piemēram, viss šitā vieta, kā sanām, Romas impērija bija principā visu šo uzbūvējusi. Visi, jā, cik monastērija. Izskatot sociālās mājas. Izjūt sociālās mājas, jā. Un tā kā sanāk, tad šeit viņi bija pie jūras zonā, ļoti liela aprite, nauda nāk iekšā, kuģi un vispārējais, un tāpēc Nīca bija, kā saka, viena no galvenajām pilsētām, tāpēc arī līdz šai dienai viņi ir ceturtā laika lielākā pilsēta. Ja tu esi pie jūras, tad tas... Dosimies? Tieši tā. Jā, Tā dodamies. tirdzniecība, jā, uzreiz tas ir skaidrs. Tāpēc jau Rīga arī... Jūra un rekur arī upe. Jā, upe arī par to Pa visu. upe arī droši vien kaut kādi mazie kuģīši var iet. Jā, tieši tā. Pareizi jau sapratu. Un rekur, kā saka, laikam Holy Grail. Es kā vecs storgašs, zini. Nē, tu jau visu, ko tu tur baigi pateikt, tu jau visu zini tāpat. Rekur. Kas ir? Kaut kāda mēta? Nē, tā nav lavanda. Nē, nav labi. Tā nav lavanda, Jānīt. Es zinu, kāda lavanda ir. Viņam tāda interesanta zaļā krāsa. Nofočēs, pēc tam paskatīšos, man ir tā programma, kas tas ir par zvēru. Ko tu tur atradi? Kas tas ir? Piparmētra. Tā ir pipa? Ne mētra kaut kāda, jā. Ir paskatīšot arī. Ejo, bet toči, jā. Šitā te jau. Man jau likās, es viņu pilsētā jau redzēju. Viņi pēc tām lapiņām ir pēc mētras izskatās. Bet ir jau dažādi veidi tās mētas. Mētas ir, ak Dievs. Jā. Laikam. Fantastiski. Tur tās ir divas krievenes. Jā. Tas jau uzreiz saprotams. Labi, tad mēs dodamies atpakaļ tagad, jā? Tas ir diskrievi. Dodamies atpakaļ tagad, jā, uz to otru parku, jā?